Kas Latvijā ir tāds, ko pārdot? Kas ir Latvijas galvenās eksporta preces? Kādreiz bija Latvijas bekons, kas vēl bija sviests. Un tas bija Latvijas laikos. Bet tagad? Nav nejausmas. Koks. Jā, koks. Kokmateriāls. Finieris, Latvija, tur mums lielākā rūpnīca, tak ir Eiropā. Latvijas finieris. Pārsvarā ir kokmateriāls. Es nezinu, kas mums ir daudz. Un jautājumu uzņēmēju pārstāvim, ko Latvija eksportē visvairāk? Tas trīnieks, viņš ir savā ziņā nemainīgs. Ja, tur ir koki, pārtika un mašīnu mehānismi. Viņi tur bišķiņ staigā ar vietām vienu gadu viens, vienu gadu otrs. Ja, tur faktiski koki ar tiem mašīniem mehānismiem mainās. Tas, ko mēs redzam pēdējos faktiski 10 gados, IT sektors aug no pakalpojumiem. Un eksportē un pārdod. Bet, un ko viņš arī piebilst? Mēs redzam arī, Latvijas tas eksporta apjoms atpaliek gan no Lietuvas, gan Igaunijas. Tā kā faktiski arī šis te nepietiekošais eksporta apjoms un arī nepietiekošās investīcijas tie galvenie iemesli, kāpēc Latvija šajos ekonomikas rādītājos arī atpaliek no mūsu kaimiņiem. Un investīcijas ir būtiskas, jo, lai ko eksportētu, vajag kaut ko saržot. Vajag iekārtas, ar kurām ražot, vajag zināšanas kārtām strādāt. Bet, lai kāds investētu un ieguldītu naudu Latvijā, vajag viņu pārliecināt, ka te ražot ir viss izdevīgāk. Un ar to valstis savā starpā sacenšas. Un eksporta ziņā ir vēl viena ļoti būtiska lieta. Lai naudas būtu vairāk, jācenšas eksporta preces pārdot pēc iespējas dārgāk. Un te ļoti liela loma ir jau gan uzņēmēju, gan sabiedrības izglītībai. Lūk piemērs. Pirmais variants nozāģēja egles un baļķu veidā tās pārdevi Zviedrijai. Koku cena nebūs augsta, jo cik daudz zināšanu vajag, lai tikai nozāģētu koku. Otrais variants – nozāģēja egles, no tām uztaisīja koka kastes un pārdevi Zviedrijai. Cena jau būs augstāka, jo kāds ir ne tikai zāģējis, bet arī taisījis kastes, pievienojis kādu vērtību. Un trešais variants – nozāģēja egles, no tām pagatavoja modernas mēbeles un pārdevi Zviedrijai. Un cena jau ir ļoti augsta, jo, lai pagatavotu mēbeles, vajag jau smalkas iekārtas, augsta līmeņa meistarus, kas ar tām prastu strādāt, vajag dizainerus, kas izstrādātu mēbeļu modeļus, tad vēl jārada mēbeļu zīmols un vēl reklāmas kampaņas un tā tālāk. Bet, ja šādu visu speciālistu nav, tad pašiem jāpērk mēbeles no citām valstīm, bet pašu kokiem atliek pirmais un otrais variants jeb pārdot tos pa lēto. Un jo lētāk, jo mazāk naudas uzņēmējiem, jo mazākas algas darbiniekiem, jo mazāki nodokļi. Un jo mazāki nodokļi, jo tālāk jau mazākas algas policistiem. Un tā tas strādā, kā ceļš uz labklājību. Un piemēram, Aivars to zina un saprot. Es uzskatu, ka ekonomikas rādītājs ir eksporta. Tas ir pats svarīgākais, kas varētu būt, un uz to būtu jātiecās. Vienmēr un katreiz.